mazo ieliņu, vecais rāmums, sarkano dakstiņu, klusais smukums, maija vēsajā vējā tā mums uzblāzmo baltais ķiršu dārza tukums. Ļauj man iet pasaulē smukumā, tā kā ķirši ziet tukumā. Kā puika es tevī reiz iemīlējos, vēlāk es vīnu dzēru un smējos. Es jauns biju, visu palaidu vējos, pazuda ķiršu dārs. Es teicu sev, bites jau neiet baros, es lidošu viens un vējuši mani baros. Es neskumšu pēc jums novakaros, un ķiršu zied pasaulē daudz. Bet jo tālāk ej, jo lielāks trūkums, un ceļu krustojums, ceļu jukums, tik sapnī nāk baltais ķiršu dārs tukums, vismaiji klusumā balts. Dievs, ļauj man iet pasaulē smukumā, tā kā ķirši zied tukumā. Tieši pirms gada, 18. maijā, tukumā, Imanta Ziedoņa jaunības pilsētā, Katrīnas laukumā, tika atklāts dzēniekam veltīts vides objekts, viņa dzejolis tukums, faksimila rokrakstā trīs stāvu mājas sienas lielumā, un to atklāšanā nolasīja literatūra zinātniece Andra Konste. Šajā svinīgajā brīdī klāt bija tukumnieki, domas priekšsēdētājs Juris Šulcs, Ziedoņa draugi un tuvinieki Ausma Kantāne un māsa Anita Bumbure, pasākumu vadīja Inese Smirnova, piedaloties arī šīs idejas autoram un iniciatoram publicistam Arnim Šablovskim, dzēniekam Elmāram Augustam Rumbam, vides objekta autoram, māksliniekam Visvaldim Asarim un fotogrāfam Gunāram Janaitim. Pagājušais gads bija Imanta Ziedoņa 80. dzimšanas dienas gads, kas tukuma novadā tika svinēts ar dzēniekam veltītiem lasījumiem, notika radošās tikšanās. Savukārt fotogrāfs Gunārs Janaitis, kurš vairāk nekā 40 gadus bija Imanta Ziedoņa tuvumā, kā draugs un domu biedrs un fiksējis šos mirkļus fotogrāfijās, bija veltījis dzēniekam izstādi tev un tiem, kas tevī. Pēc izstādes kolāžas lapām tika veidots arī albums ar tādu pašu nosaukumu, kur montāžā iekļauti attēli arī no ģimenes arhīva. Tālāk Imantam Ziedoņam veltītie svētki turpinājās Jaunmoku pilī, kur savās atmiņās par sadarbību ar dzēnieku dalījās gan literatūra zinātniece Andra Konste, gan arī fotogrāfs Gunārs Janaitis, un mums bija iespēja iepazīt Ziedoni gan dokumentālos kinokadros, gan arī fotogrāfijās, gan, protams, viņa tuvinieku atmiņās. Šonakt skaitīšu trīs reizes, kamēr lietus līs. Šonakt skaitīšu trīs reizes vārdus, kādus trīs. Vēlreiz skaitīšu vēl reizi vārdus šonakt trīs. Re, kur puķe iet prom saulē, iet prom debesīs. Re, kur kātiņš, puķei kātiņš paliek te un dzīst, kamēr puķe pati puķe aiziet debesīs. Imants Ziedonis ir Dieva mākslas darbs. Imants Ziedonis ir brīnums, kas uzdāvināts Latvijai. Ar katru nākamo dienu un gadu mēs to sapratīsim aizvien labāk un labāk. Mūzika sāk skanēt īpaši pēc komponista nāves, un dzejnieka dzeja uzdzirkstī ar vēl lielāku spēku tad, kad aiz viņa aizvērušās mūžības durvis. Tā, atvadoties no lielā dzejnieka, sacīja mācītājs Juris Rubens. Atrast otru tādu cilvēku, kura daļrade, izteikumi, dzīves stils, personība pēdējo 50 gadu laikā tā būtu rezonējusi un joprojām rezonē gan Latvijas kultūrā, gan dažādu paaudžu atvērtajos cilvēkos nav iespējams. Rezonē no cilvēka, kas pats nemaz negribēja būt dzejnieks, gribēja būt agronoms. Ar Ziedoni tautai tika dāvāta kāda pozitīva programma. Tā īpašā labā vēsts spēja saglabāt savu patību,
stiprināt identitāti arī sevišķi grūtos okupācijas laikos, un tā nebija viņa izvēle, viņš bija izvēlēts. Un ar pietāti izturējās pret savu gaišo nolemtību. Bet vislabāk par viņa īpašo garīgo ceļu un arī atradumiem tajā zina stāstīt pats autors. 1996. gadā savā izdevumā es skaitīju un nonācu pie viena, ievadā viņš raksta. Tāpat kā daudzus, mani vienmēr ir aicinājis ceļš, tepat Latvijas Baltie līkumotie ceļi. Pašam sevi ar laiku arī noformējās apziņa, ka esi meklētājs. Līdz beidzot priekšplānā iznāk jautājums par to, kāpēc šī meklētāja interese paliek neremdināma. Lai kur tu esi bijis, tu meklē vēl kaut kur, lai ko tu esi redzējis, tev liekas, ka neesi atradis to vēl lielāko, vēl skaistāko. Sirds prasa vēl. Nav miera, ilgas skumjas, gaidas, tiekšanās cerība. Un vēlāk sarunā ar dzejnieku Jānu Rokpelnu viņš saka, es nezinu, kā ir ar citiem. Es domāju, ka zinu, kā ir ar mani. Es skaitīju un nonācu pie viena. Tāds varētu būt tas ceļš. Un es tiešām esmu skaitījis sevi un visus skaitījis, skaitļojis un ne pie kā cita neesmu nonācis kā pie viena. Dieva. Jaunmokās tiekamies ar Imanta dzīvesbiedri aktrisi Ausmu Kantāni un viņu māsu Anitu Bumburi, kurai 18. maijs ir dzimšanas diena. Pirmkārt, liels sveiciens dzimšanas dienā, un tā patiesībā mums ir dāvana, ka jūs šodien esat šeit. Un, protams, ka tas pirmais jautājums par brāli, tagad jau droši vien daudz jums šo jautājumu uzdod. Kā tas bija bērnībā? Kad skatās fotografijās, tad liekas, ka viņam vienmēr ir bijis tāds spīts, acīs saknieptajās lūpās, ka viņam ir tāds savs funktiers. Nu, funktiers, ja viņam ir viss bijis līdz pašam pēdējām stundiņai savs funktiers un savu spītību. Jā, un arī vecāki teica, ka viņš no mazām dienām ir niķīgs bijis. Viņš jau pats ir rakstījis, ka viņš ratus stūmis ezerā, ja nav kaut kas pa prātām. Tā viņš ir kartupeļu vagā aizmidzis, ja no dusmām. Un tad viņu gāja meklēt? Jā, protams. Un neviens nevarēja atrast, kur viņš ir, un tā viņš aizmīga un pats dabu izlīst laukā no tās kartupeļu vagas. Jums arī ar to ir nācies saskarties ar šo viņu raksturu iezīmi? Jā, es domāju, ka tas viņam tāds dzinulis, tāds motors bija tā, pastāvēt nu, par savām lietām, lai nu, citi, teiksim, respektēt pašam savas domas, un jo ir jau tādi, kas tikai klanās katram vējam līdzi, un tā kā stiebriņš vējā, bet viņš savu to, kā saka jūs, tagad jāsaka vertikāli to savu, to kociņu taisno ir noturējis, un es domāju, ka tas arī viens tāds skaists liels plus viņam ir. Bet es tomēr nevaru iedomāties, kā tas, piemēram, ir sievai šī epizode no viņa dzīves, kad viņš nolēma, ka beidzot ir jāpārvērtē tas laiks un šī visa drūzma, kas ir pilsētā, un ka viņš nolēma iet savos ceļos vasarā, un viņš iziet plašajā pasaulē, aizmet projām pulksteni un dodas vispār tur, kur ceļu nav, pāri pļavām un tā tālāk, un no toreiz jau nebija mobilo telefonu. Un jūs rēķinājāties ar to, ka kas to zina, kad viņš pārnāks, cik mēnešus viņš klejos, kad es no viņa saņēmuši kādu vēstuli, kā tas bija? Nē, nu, tas jau sākās ar Kurzemīti, ka mēs gājām kopā daudz kur, bet ļoti daudz kur mēs no rīta nozīmējām, kā saka, satiksimies vakarā Dundagā. Un viņš gāja savu loku, es gāju savu ar stopiem, tas ir, teiksim, mums jau nebija mašīnas, tad vēl nekas nebija. Es plūca zemenītes un devu šoferim par vedumu un tie tā smaidīja apsārtuši, nezināja, kā reaģēt, vēl tas nebija pieņemts tā vīrietim kaut ko dāvināt, acīm redzot. Un Imants gāja pa savu ceļu,
ar saviem cilvēkiem tikās, un vakarā Dundagā mums uzcienājas, atceros vēl tādu siltu no siltumnīca atnesa gurķi mums tā vakarā pie maizītes, jo mēs jau tur jau nekāda restorāna, ēdnītes jau tur nebija tajā vakarā. Mēs savu sviestmaizīti sēdām un tādas atceros siltas gurķis no siltumnīca to mums uzdāvināja. Tās bija mūsu vakariņas. Tā kā ir jau, nav jau tā kā viņš pazuda un kaut kur aizskrējis bija, bet viņš gāja savu ceļu, kur ar to bija jārēķinās, jā, ka viņš gāja un darīja to, kas viņam bija jādara. Un Dievs nedod, ja tev būtu kāda strīda vai kašķi par to. Tā kā nu, es to tā pieņēmu un sapratu un to respektēju un cienīju. Tā kā. Viņš bija arī, nu varētu sacīt, apvāršņu cilvēks, jo viņam visu laiku bija nepieciešami tie jaunie apvāršņi. Un es biju ārkārtīgi pārsteigt, kad es to atradu lūkšanās, ka viņam ir arī lūkšanas. It īpaši tā vienu, ko tagad cilvēki kopē, dod viens otram. Jā, tā lūkšana ir skaista. Tā ir skaista, ko viņš sauc visus no visām sanāciet rādi kopā. Nu, kaut domās, kaut visi sanāciet kopā dzimta. Jā, un mēs Imantam arī rādījām, nu, mēs parasti pa Annām. Annu dienā satiekamies mājā pie mums. Un tad mēs to lūkšanu nolasījām. Vēl ir arī tāda, kur viņš parādās kā meklētājs, kur viņš saka, Dievs parādi man kādu zīmi, es te maldos. Nu, viņš tā kā meklē norādes un zīmes. Varbūt tas nebija sākumā, tas vēl vairāk uz mūža norietu, ja, kad nācās arī tā atmoda un tur ar Rubeni, vai ne, tas bija, ja tas ja viņam bija atklājums Rubens. Un arī to, ka viņš pirmo reizi, kad no Amerikas atbrauc, viņš rādīja man bildes, kur nofotografēta. Dvēseli pirkstkaliem aiziet. Te mēs par to kaut ko tādu nerunājām. Viņš mums rādīja, kad aiziet. Pat stāstīja, cik tur sekundes, ja, kad aiziet dvēselīte. Un nofotografēts, kā tas ir, kad aiziet dvēseli no cilvēka. Nu, mums likās arī, kā nu, tā mēs tā, nu, to laik visi. Vai tas tā var būt, vai nav, bet nu, tagad par to mēs jau neviens nešaubamies, ka tas tā ir. Varbūt, kā arī tas jau bija atmodas laiks, kad viņš runāja par to, ka pasaulē es redzu klību baznīcas uzcelt gribu. Diezgan daudzos dzejoļos viņš runā par garīgo realitāti, tāpat par Dievu. Viņš arī nebaidās šo vārdu rakstīt un izrunāt savā dzejā. Es nezinu, kā tas būtu no, nu, kā var teikt, no ģimenes. Nu, mēs, nu, es arī auga laikā tā, kad nebija, vai ne, mēs neko skolā nemācījāmies, ne kaut ko. Bet mūsu vecā māte, ja viņš vairāk varbūt, vecā māte bija baptistos, ja. Nu, bija. Vecā māte bija ļoti gudra sieviete, bet vecā māte, viņa bija ļoti labestīga. Jebkurš cilvēks dabūja pie viņas maizīti, dabūja nakts maiskam baidzēja, neviens netika atraidīts. Un tad viņa, nu, ja mēs tur kaut ko kā bērni pasmējāmies, jo mēs jau bijām pionieri un tā tālāk, tad viņa vienmēr teica, tev nebūs Dievu pulgot, ja? Tu vari. Un tas ir tā palicis man, tas ir palicis tālāk, ja kāds kaut kur runā, tu vari domāt, ko tu gribi, bet tu skaļi nedrīkst teikt, tu vari neticēt, bet tu nenoliec to, ko tu nezini. Ja? Nu tā. Varbūt Imantam tas arī ir vairāk aizķēries vecām, atbija ļoti ticīgi. Pēc viņa grāmatām naktīs cilvēks stāvēja rindās, lai varētu nopirkt. Jā, un arī tagad, ja esi doma baznīcā, ka nāc tie cilvēki, nāk un nāk un nāk un nāk jaunatne. Pāmet krustīm, puisīts, pusaudzis, pāmet krustīm. Tātad viņam neviens to neliek darīt, bet viņš nāk un tad tā ap sirdi. Dievs, viņš arī tik ļoti mīlēts, tik ļoti cienīts, godāts. Vai tā bija, ka tad, kad viņu veda jau pēdējā gaitā uz ragaciem, tad jā. Cilvēki iznāca ceļā stāvēja un bērni stāvēja. Ar grāmatām un sirdgalvu noņēma cepures? Jā, cepures noņēma svecītas rokās, puķītas mazas vai svecītas rindās no Jūrmalas, kā pabraucam Lielupas tiltu, sākās ar Lielupi, jau pie autobusu pieturām, pa bariņām gan veci cilvēki, gan bērni. Un pēdējais te vēl, kad no Kauguriem, no slokas krustojuma, cauri līdz Jaunķemeriem, dzīva rinda. Nu, un tas arī, tas ir tā. Tagad sako tā, iziet tādi šarmuļi. Tas mums ka Latvija vēl ir dzīva. Dzīva, tas gars nav. Gars ir liels vēl, gars ir vēl liels.
Vasara kļūst jau tik skaista, ka kļūst jau sāpīga. Tik pati par sevi skaista, sava un nepiekāpīga. Rauj puķis, cik gribi, nekā dabūt, nekā nevar dabūt. Vienkārši stāvi un smejies, un vasaras vidū jābūt. Jālīgo ar to kopā un prom jāiet reizē, citādi visi iznāk sāpīgi un izliekas nepareizi. Iet vasaru pāri tik skaisti, vai liedomāt. Nedrīkst no malas skatīties, jābūt cik var tū klāt, jābūt tik muļķiem, tik mīļiem, tik viegliem, kā divas smilgas. Citādi apkārt ilgas, sāpes un ilgas. Tas man bija pilnīgi jauns un pārsteidzošs atklājums, ko Imants Ziedonis rakstā Leišmalītē vasarsvētki meiju laiks. Pareizāk būtu braukt uz Krustakalnu Leišos nosvinēt vasarsvētkus. Svētā gara iestiprināšanas dienu šajā pasaulē, šajā zemē un cilvēkos, kosmosa daļiņā, varbūt arī visā kosmosā. Šodien jādzīvo ar sajūtu, ka Dievs ir augstu, Dievs ir visur. Un Kristus ir atstājis savu svēto Dieva doto garu, savu novēlējumu un savu jauno darību tautām un pasaules ļaudīm. Un to raksta Ziedonis. Tas ir nodaļā, kas ir kalna nodaļa, kur viņš ir sakoncentrējis apmēram šādu veidu domas. Jā. Un viņam tā vertikāli kļuva ar vienu skaidrāku dzīves, nu, teiksim tā, aizējot citai dimensijai, vai pietojoties citai dimensijai. Un viņš bija nepārtrauktā, dziļā un gudrā dialogā ne tikai ar Kristu un kristietību, bet arī, ko varēja dzirdēt šodienas lasījumā par latvieti, par latvietību un kristietību, par šīm vērtībām. Un viņš ticēja un cerēja, ka Latvijas teologi būs tik gudri un iešēja dziļajā dialogā, kas skar latviešu būtību un kristietību. Un šī lieta nav vēl līdz galam atrisināt vai viņi būtu jāturpina gudri risināt. Ja? Tāpat kā Imants to darīja, kā Zenta Mauriņa to darīja, kā Poruks to darīja, kā Rozentāls to darīja un tā tālāk un tā bez gala. Tu sacīji Ziedonim un svētajiem Franciskam ir zināma līdzība raksturā varbūt? Jā, jo Francisks arī visu atstāja muku projām. Un piemēram pa Kurzemīti, rakstos, ko Andri Kons sakārtoja, viņš dod komentārus visiem tiem darbiem. Un Kurzemīte tapa tā, ka viņš piekusa būt rakstnieku savienības sekretārs. Viņš vienkārši muka projām no visa kā, no sanāksmēm. Viņš mēģināja tikt atpakaļ sevī savā harmonijā. Un tad viņš konstatēja, ka to ir diezgan grūti izdarīt, ka viņš ir pārāk saorganizējies. Bet pa veselu nedēļu viņam izdevās dabūt savu brīvību. Jā. Tā bija. Un tad tapa Kurzemīte, kas nebija domāts, ka tāda būs. Tāda tapa. Tāpēc, ka viņš meklēja brīvību un iedeva tik daudziem brīvību Latvijā. Toreiz 68. Gadsimt, mēs lasām to ar tā laika acīm, tad varbūt mums ir kaut kā jāmeklē šī brīvība arī tagad. Atkal mēs esam sapiņķējušies, kā viņš raksta, atkal nebrīvi. Jo viss tā dziļā brīvība sākās no gara brīvības. Un tas ir tas, ko viņš pierāda un parāda. Mēdz sacīt, ka mums katram ir savs Imants Ziedonis. Un acīmredzot tā ir patiesība, jo katrs viņa dzejā var atrast sev visrezonējošāko stīgu. Tāda ir arī disidentei, cilvēku tiesību aizstāvēja padomu laikos Lidijai Lasmanei Daroņinai, kura savas pārliecības dēļ 14 mūžu gadus pavadījusi izsūtījumā. Izsūtījumā Mordovijas leģerī viens čekists atveda plati dzēnieks un nāru ar Imanta Ziedoņa vārdiem un kokari diriģenti jau es savu dziedāju. Un visi trīs brīnišķīgie Latvijas Imanti cēla man pašapziņu, man biedru acīs ar tik brīnišķīgu muziku un tik jaukiem vārdiem, kas man bija jātulko dzēniecē Ratušinskai, ar kur kopā es biju tur lēģerī. Un viņas tur bija Sacharova grupas meitenes, divas, kurām abām vīri bija apcietināti Permas cietumā. Un tie nāras
brīnišķīgie vārdi tajā dziesmā man bija jātulko, un man raustīja, un es nespēju viņus iztulkot, jo noķert tos vārdus platē, tā nabaga plata bija jāgriež 10 reizes, un ar vienu adatiņu mēs viņu galīgi nobendējām, un līdz beigās vairs nemaz viņu nevar izspēlēt. Vairs galīgi neskanē. Bet tas bija brīnišķīgs notikums. Es jau to esmu Imantam Kalniņam jau pastāstījusi, un Arnas laikam arī Imantam Ziedonim atstāstīt. Un, bet tas bija notikums, tas bija patiešām liels notikums. Nes kāda tagad jums ir sajūta, kad jūs dzirdat oratoriju Dzejnieks un Nāru? Es viņu neesmu sen dzirdējusi. Bet man tā Dzejnieka un Nāra, man viņi ir galvā vēl no tiem laikiem. Jo tie vārdi brīnišķīgie, mīlestības vārdi Nārai, man no visām astes spurām mīlestība piru. Un Dzejniecei kaut ko tādu iztūkot, viņas bija tādā sajūsmā, ka viņas parunāt nevarēja. Un vēl stāsti, vēl man jau nav ko stāstīt, jo es jau pats sēdu cietu mācīt. Cik sen jau es neesmu dzirdējusi, neredzējusi savu ziedoni. Mums jau katram savas ziedoni. Es Imantu uzskatīju par cilvēku numur viens, kurš domā par tautu. Viņa visi, varētu teikt, visi darbi, kaut vai tas ir mīlestības dzejoļi, vai tā ir publicistika, vai tam līdzīgi. Viņš reiz, tas jau bija gan, es nepateikšu kad, bet tas bija stipri sen atpakaļ, ka viņš teica tādas vārdas, man viņš tā teica. Es gribētu cilvēkiem darīt labu patiešo. Nu, patiešo, tā vai citādi. Tātad es no tā, un es neturpināju neko, es to noklausījos, viss, bet no tā es varu secināt, ka viss, ko viņš ir darījis, ko viņš ir centies darīt, ka tas viss ir domāt cilvēku labā. Tas nav tikai, nu tā, vai izklaidēt ar dzēju, vai tā, bet viņam, nu, ir tā, viņa darbs, viņa poētiskais darbs, viņa domu darbs, tas ir, nu, ar tieci, lai tas būtu noderīgs, nu, citiem, un lai tas nestu kādu labumu citiem, ja viņi to ņem vērā. Bet viņš arī ļoti skaidri redzēja situāciju, piemēram, arī 90. gados, 90. gadu vidū, beigās. Manuprāt, ka viņš ļoti skaidri apzinājās, kas notiek ar Latviju un pat ko darīt. Tāda vismaz sajūta ir arī, piemēram, ielūkojoties tajos priekšvārdos, ko viņš ir rakstījis saviem sējumiem, kur viņš saka, ka visi neskapēc grib mūs pamācīt un iestāstīt, ka mēs jau paši neko nevaram, nu, kaut vai tāds teksts. Jā, bet es varbūt atbildēšu ļoti netieši jums uz šo jautājumu tādā nozīmē, ka es esmu domājis par šiem viņa pēdējiem 9 gadiem tādā nozīmē, ka viņš to, ko viņš bija iesācis darīt jau tanī laikā, kad viņam bija tā iespēja lielāka, un ne tāda kā tagad, kad viņam bija liekta šī iespēja, teiksim, nu, darboties tik aktīvi, tad es tā domāju, kā būtu, ja viņš patiesi būtu tāds pats šinī laikā, kā viņš bija tajā laikā. Tas pats ir arī ne tikai ar Imantu, bet tas pats ir arī ar vācieti. Īstenībā viss mūsu šie 20 gadi ar astīti, ja, viņi jau nav aizgājuši reku skaistu zibens. Jā, viņi nav aizgājuši tur, kur mēs esam pelnījuši to, kur mēs esam gribējuši skaists pērkons. Skaists. Tiešām spēcīgi. Un īstajā vietā. Tātad īsti,
lai Latvija vēl būtu un lai Latvija saglabātos, tad jābūt stiprākam zibenim un stiprākam pērkonam jābūt.